Re! Viss ēters ir te! Mums kultūras laiks šobrīd Nacionālajā teātrī režisora no Ukrainas Larisa Semirozumenko iestudēja mūsdienu ukraiņu dramaturģes Marinas Smiļaneces lugu Suņu māja. Režisoru pirmo reizi Ukrainā apbalvoto lugu iestudēja Kijevā, bet karš izjauca tālākos radošos plānus. Un tagad emocionālā luga par cilvēku un viņa saknēm būs skatāma Latvijā. Ja, un šovakar 26. septembrī vēl pirms 29. septembra pirmizrādes izrāde būs ar tulkojumu ukraiņu valodā un teātris īpaši aicinājis bēgļus no Ukrainas. Un par jauno iesadējumu stāst mūsu kolēģi Ilze Strenga. Principā, manā saprašanā viņš ir tāds, nu jā, varētu teikt, tāds mūžīgais suns. Tad mulsinoši, jo skatītājs ierauga Ģirtu Jākoļovu, ierauga skani, un viņi pasaka, ka viņi ir suņi. Un tajā pašā laikā viņi runā par tik cilvēciskām lietām. Nacionālā teātra leģendas aktieri Ģirts Jākoļovs un Jānis Skanis par savu jauno lomu suni Kubiku ir laimīgi. Jo tieši viņa atveidotajā tēlā lugā Suņa māja sablūst visas izrādes emocijas. Kubiks nav tikai suns, viņš ir cilvēks. Viņš savā vienā tādā stāstā saka, ka es dzīvoju un es diezgan ilgi dzīvoju. Un dzīvot tas ir skaisti. Visskaistākais ir cilvēki. Cilvēki, jā. Mēs esam ģimene. Jūs man neesat nekādi ģimene. Ak, tas ir kā ko? Un kas tad ir tava ģimene? Ko? Neviens. Ukraiņu mūsdienu dramaturģis Marinas Smiļaneces lūga stāst par trīs brāļiem, kas pazaudējuši saiknes cits ar citu. Tas, kas viņus joprojām vieno, ir tēva mājas. Vecais suns Kubiks un viņa vienīgā. Izrādē izvēlēta divi aktieru sastāvi, un ukraiņu režisori katrā no sastāviem atrod atšķirīgo. Lūga ir par mīlestību, arī par ģimenes saitēm, par paaudžu uztveri, tradīciju saglabāšanu, arī par mīlestību pret savu dzimto zemi, māju. Un sajūtām, kad esi spiests no tā visa aiziet, tu izrauj saknes un vairs nevar sevi atrast citā dzīvē. Un paldies Dievam, tev ir sava zeme, kur vari atgriezties. Tā ir spēka vieta. Mums nav ar ko izrunāties, no, un varbūt tāpēc cilvēki tik ļoti mīl suņus, tāpēc mums ir tik daudz suņu, kaķu. Vienīgais, kas sanaidojušos cilvēks var samierināt, ir suns, un no skapja izbirst visi pagātnes noslēpumi, un skatītāji atspriekšā viss notiek kā dzīvē. Ja mēs spējam radīt šo līdzpārdzīvojumu skatītājos, tad... Nu, tad ir noticis tas, ko sauc par teātri brīnumu. Es jau saku, tur beigās vajag būt tādam kabats lakatiņu baram zālē. Es domāju, nu, ja tas nav, tad kaut kas, tad mēs esam slikti darījuši visi pieci. Jā. Viņš piespied man sev krāt un teica, Kubik, Kubik, manu mīļumi. Jā. Un tikai tad es sapratu, ko nozīmē mājas, ko nozīmē savējie. Jaunais iestudējums Suņa māja 26. septembra vakarā uzņem skatītājs no Ukrainas. Būs tulkojums ukraiņu valodā. Pirmizrāde Nacionālā teātra jaunās zāles iestudējums piedzīvos 29. septembrī. Ilze Strenga, Ivo Veis, Latvijas televīzija.